Rītvakar 2021. Latvijas televīzijas pirmajā kanālā uzmirdzēs Supernova. Dziesmu konkursa finālā balsosim un izvēlēsimies, kurš tad no 10 dalībniekiem šogad pārstāvēs Latviju 67. Starptautiskajā Eirovīzijas dziesmu konkursā Liverpūlē, Lielbritānijā. Šajā rītā pirms fināla studijā mēs aprunāsimies ar Supernovas vadītājiem, ar Ketiju Šeinbergu un Lauru Reiniku. Gana smaidīgi un gan enerģiski šorīt pie mums. Labrīt! Paldies, jūs arī! Jā, bet mēs nevarētu no rīta vadīt, jo mēs apskaužam, cik jūs labi izskatāties no rītiem. Man būtu tāds cūkuģības aizbiedāt visu skatītājs. Nu, labi. Vienīgi mēģināt glābt. Jā, bet redzē, visi dalībnieki nāca pie mums, jutās labi un dziedāja savas dziesmas. Tas tik droši, ka viņi jutās labi. Jā, tā viņi teica. Tā viņi teica. Tā viņi apgalvoja. Ja vienam dziedātājam nepatīk, agri dziedāt. Un jums rītvakar tad ir jāvada šis lielais fināls. Nu, kādas sajūtas? Ja no rītiem ne, tad vakaros jā? Obligāti. Noteikti. Nu, satraukums ir liels, milzīga atbildība, kā nekā fināls. Un 10 finālisti, es domāju, ka arī dalībnieki ir diezgan satraukušies un droši vien nevar īsti gulēt mierīgi šobrīd. Bet nu, jā, būs liels šovs, kā jau finālam pienākas. Un tiešām mēs gaidām skatītāju jūsu atbalstu, tieši tāpat kā pusfinālā, dalību šajā te, nu, finālā, lai izvēlētos labāko dziesmu to dalībnieku, kurš pārstāvēs pēc tam Latviju. Varbūt varat mazliet pavērst mums tās aizkulises, par ko runāja dalībnieki. Par ko runāja dalībnieki? Jā, kas bija tās galvenie temati? Kā viņi runāja, piemēram, Alisei Haimai, kura bija arī ļoti foršs priekšnesums un šovs. Viņai, piemēram, nenotika daļa no šova kaut kādas tehnisku problēmu dēļ, bet tā lieta notiks finālā, tātad viņai jau būs pārsteigums. Protams, viņa par to pārdzīvoja, ka tā lieta nenotika, kam viņa bija ļoti rūpīgi gatavojusies. Tagad skatītājiem intriga, kas viņai nenotika, bet finālā notika. Skatieties tagad, jā. Tad kādam tur monitors pēkšņi nestrādāja, bet tas finālā strādās. Un, bet dalībnieki bija ļoti optimistiski, un tas, ko es saku, ka man ļoti patīk šis gads un pagājušais gads, jo brīnišķīgā Ketija kopā pārī vadīt un ir atmosfēra. Ļoti pozitīva, bez nekāda negatīvisma, brīnišķīga komanda strādā par... Katra iesaistītā persona ir tik profesionāli un labi, ka mēs garantējam brīnišķīgu šovu rīt vakar. Tur viens otram nemēģina kompromitēt kaut kādā veidā. Un tieši mēs dzirdēju tur starp dalībniekiem, ka esot ļoti draudzīga atmosfēra un ka visi tur gandrīz viens par otru balso. Un kā meitenes tur nagus lako vienu otrai un aizdod kaut kādas kleitas. Jā. Tā kā nu, ļoti, ļoti jauka un draudzīga atmosfēra arī šogad. Jā, un būs košums. Es domāju, ka rītdien būs totāls košums vakarā. Un es aicinu tiešām skatīties visus un galvenais tiešām, kā jau Ketija teica, balsot, jo mums visiem kopā ir jāizvēlas tas vēstnieks. Pat ja varbūt... Nu, tiem, kam liekas, ko tad tā viena mana balss? Ko jūs viņai teikt? Tā viena balss, kā es jau pusfinālā teicu, ikdienā mēs pa 14 centiem neko nevaram nopirkt, bet ietekmēt likteni mēs rīt pa 14 centiem ļoti varam. Un starp citu, burtiski dažas balses šķīra 10. Finālistu, tāpēc katra balss tiešām ir no svara. Jā, nu mēs jau sājums vēlēšanās pieredzējām, cik dažas balsas ir svarīgas. Tur, vai ne? Un tā kā es domāju, dalībnieki ļoti gaidīs jūs atbalstu. Balsojiet, izvēlieties tiešām, kurš jums patīk, kur dziesmi jums liekas, ka izskanēs labāk uz lielās skatūras. Bet šovs, tur arī saprotu, arī būs savies mākslinieki. Jā. Būt ir labs jautājums. Var atklāt. Protams, jā. Mums būs viens Eirovīzijas uzvarētājs, proti 2019. Gada, ja es pareizi atminos. Tad, kad Samanta brauca uz Rotterdam. Dāmu, viņš uzvarēja. Nē, viņš gadu iepriekš uzvarēja. Tāpēc Samanta brauc. Duncan Lawrence, tā kā zināms vārds Eirovīzijā, uz Eirovīzijas skatuves. Un būs arī Lielbritānijā dzīvojuša jauna latviešu dziedātāja. Jauna latviešu dziedātāja. Starp citu, nu, ik pa laikam diezgan regulāri nu, publiskajā telpā mēdzis, ka nu, ko tad tā Eirovīzija, nu, kas tad tas ir un kāpēc mums vispār ir jācenšās? Un tā, ko jūs teiktu šiem cilvēkiem, kas saka tā? Šiem cilvēkiem es teiktu, ja mēs tā domāsim, tad mums vispār beigās nebūs neko darīt, neko skatīties. Tāpēc, lai mums būtu ko darīt un ko skatīties un ko aprunāt un ko iztirzāt un ko baudīt, mums ir jāpiedalās Eirovīzijā, lai ar kādiem rezultātiem, jo dažreiz brīnumi notiek, un mēs nekad nevaram zināt, kurš gads tas būs. Un nevar, nu, nav noliedzams, ka tā tomēr ir nu, vislielākā skatuve noteikti, ko var sasniegt, vislielākā auditorija, ko jebkādos apstākļos var viens Latvijas mākslinieks sasniegt. Tieši tā, Linda. Nu, lielāka šova nav, kuru sapulcināt tik daudz cilvēks. Un,
un uzrakstīt to vārdu Latvija. Un cik daudz cilvēku arī vakaros satiekās ģimenes draugi un skatās gan Supernovu, gan Eurovizijā. Tas arī ir vērā ņemams fakts. Ēd un dzēr un klausās. Bet tam Twitterī Lauras atbild visiem, vai ne? Nu, starp citu, mums ļoti prieks arī par Twitter lietotājiem. Viņi lieto to hashtag LTV Supernova un tur visu izterzām. Nu, mums tik nav laika tiešai dēlasi. Jā, un galā, ja jau kulta grupas Sex Pistols līderis ir gatavs piedalīties atlasē un pretendēt vispār uz to, lai varētu piedalīties Eirovīzijā. Ir vērts. Tad viņš saprot, vai ne? Es domāju, jā, ik viens gribēs nokļūt tur uz tās skatuves. Jā. Ko jūs vēlēsiet katram finālistam? Veiksmi, izturību un lai izdodas. Jā, es vēlēšu to, ko es arī pats sev vēlētu. Viņi jau visu ir izdarījuši. Es redzu, cik viņi čakli strādā, viņi man Instagramā seko, un tad es paskatos, ko viņi visi dara. Un viņi tiešām grib, neatkarīgi no rezultāta, labi sevi parādīt. Lai nav kur piesieties pie dziedāšanas, lai nav kur piesieties pie priekšnesuma. Tā es vienkārši domāju, lai viņiem viss notiek tā, kā viņi ir plānojuši, un pat vēl nedaudz labāk. Un viss pārējais ir gaumas jautājums, kā skatītāji rīt jutīsies, ko viņi gribēs redzēt. Ko mums novēlēt jums kā vadītājiem? Nu, pamosties no rīta. Jā, labi, pamosties, sagatavoties un vakarā būt labā noskaņojumā. Jā, paldies, ka kāds iedomājās mums kaut ko novēlēt. Nu jā, mēs gribam zināt. Lai mums pirms pusfināla bija tāds nedaudz nogurums, un tad es no Amerikas atvestu to 5 stundu enerģijas sīru, patvedu saku, Ketija, še. Es arī. Bet nu, Latvijas likumdošana ļauj iemes kaut ko tādu, ja? Jā, tas nav nekas nelegāls. Tas viss ir uz labi. Lai mums ir enerģija līdz beigām. Un lai prieks. Jā, lai krāsas, bija tavu supernovas. Un lai jums prieks skatīties. Skatīsimies, paldies. 21:10 LTV 1 kanālā rītvakar supernovas fināls. 10 finālisti, tad arī izvēlēsim to Latvijas pārstāvi Liverpūlē 67. starptautiskajam Eirovīzijas dziesmu.